Re, viss ēters ir te! Mums ir kāds cits jaunums, kā jau teicām, par Margarītu Vilcānu, viņai veltīto koncertu un arī izstādi, tērpu izstādi, kas būs skatāma pēc dažām dienām, mēnešu garumā. Ievu Strazdiņu esam sazvanījuši, gribēju teikt. Nē, ar visu bildi sazinājušies. Ieva, labrīt! Labrīt, Ieva! Labrīt, kolēģi! Šobrīd tik tiešām jā, esmu Lielajā ģildē, kur šovakar izskanēs fantastisks koncerts, godinot Margarita Vilcāni, tā nosaukums Margarita melodija mode. Un arī tiek atklāta izstāde, kurā būs apskatāmi 24 patiešām leģendāri šīs mākslinieces tērpi. Un šobrīd esmu kopā ar producentu Ojāru Rubenu. Sveicināts, labrīt! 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 Kāds sajūts šodien? Brīnišķīgi, beidzot pēc divu gadu ieceru darba ir realizācija, jo mums bija šī, viss šis koncerts un šī izstāde paredzēta 20. Gada decembrī, kad Margarita iesoļoja jaunā gada desmitā. Diemžēl tas viss pajuka, bet nu šovakar es ceru, viss notiks, viss mainās, slimo, bet man liekas, ka viss būs. Un tā iecere radās savā laikā Mākslas akadēmijas docētāja Barbarai Ābelē un modas dizainerei Sintijai Šustiņai, jo viņas nevarēja pārdzīvot, ka Margarita ir saglabājušies tērpi, kurus viņas, starp citu, gribēja savā laikā atdot Nacionālam teātrim. Paldies Dievam, ka es viņas nepaņēmu. Un tagad tas ir vainagojies fantastiskā izstādē, tiešām fantastiskā izstādē, kura būs skatāma līdz februāra beigām. Lūdzu, apskatieties noteikti un paskatieties, kuros laikos, jo, protams, tas ir ierobežotā laika grafikā. Un divas sestdienas arī pašas mākslinieces būs klāt, kuras stāstīs par šiem tērpiem. Un koncerts šovakar būs, jā, Margarita pati būs. Mēs ar viņu sarunāsimies, būs viņas kolēģi, kuri dziedās viņas dziesmas. Būs Raimonds Pauls un būs, es domāju, tāds mīlīgs, mājīgs vakars, kur dažiem ir izdevies nopirkt biļetes. Radio Klasika viņu raidīs šovakar dzīvijā, bet rakstīs arī jūsu kolēģi Latvijas televīzijā, tā kā mēs samontēsim un būs. Bet izstādi, galvenais par izstādi, lūk, mākslinieki tur ir, kas viņu veido. Lai pretī, paldies! Jā, pirms es vēl ķermies klāt pie māksliniekiem, gribēju pajautāt, jūs šovakar arī sarunāsieties koncertu laikā ar Margarita Vilcānu. Kā jūs viņu rakstu? Skatuves ikona kā nekā. Cilvēks, kurš ir sūri, grūti un pamatīgi strādājis. Un es domāju, ka tā viņas galvenā devīze ir, ka bez darba nekas nerodas. Viņa katru dziesmu, katru takti, katru vārdu, kuru viņa nesas uz skatuves, vienkārši ir izstrādājis, izlaidus caur sevi. Nu, mākslinieca, dīva. Viņa tiešām ir dīva. Jā, to var arī spriest pēc šiem tērpiem, kurus mēs redzam apkārt, un dodamies nu jau šobrīd pie Barbaras Ābeles, Latvijas Mākslas akadēmijas docētājas. Sveicināt, labdien! Tērpi ļoti fantastiski, es pat brīnos, kā viņi saglabājušies, tik labi ir. Mēs arī, tad, kad vērām vaļā šīs lielās somas, kurās bija salikta kopā visa šī kolekcija, kas ir Margaritas skapjos glabājusies ilgāku laiku, tiešām bijām ļoti izbrīnīts, un tas bija priemeslu tam, kādēļ mums likās, ka ir vajadzīga šī iespēja parādīt tērpus vienu vietu. Un pateicoties maniem akadēmijas kolēģiem, mēs esam kopā veidojuši šo izstādi tiešām divus gadus. Mums bija tam laiks atvēlēts sakarā ar lielo pārtraukumu, un esam ļoti gandarīti, ka šobrīd mēs varam vienkopus rādīt šos tērpus. Pastāstiet man par kādu no tērpiem. Teiksim, mēs šobrīd esam nostājušies blakus tādam ļoti skaistam, brūnīgam ar lapām, un cik es saprotu, tam ir arī kopīgs stāsts ar kādu ļoti pazīstamu dziesmu. Jāsaka, ka šis ir viens no unikālajiem, bet tā varētu teikt par katru no tērpiem, bet šis tērps ir vecākais tērps šeit izstādīto tērpu rindā. Tas ir 1977. Gads, kad tērps tiek radīts speciāli Margaritas Vilcānes koncertturnējai uz Maskavu, un Maskavā 3 gadus pēc kārtas dziesma, leģendārā dziesma par pēdējo lapu, ieņem pirmo vietu. Un tā arī šai kleitai ir dots nosaukums pēdējās lapas kleita, un kleita ir ļoti interesants arī tekstils stāsts, un tas ir veidots kā etalona audums Rīgas modeļnamam, kuram bija iespējas pasūtīt īpašākus audumus pagājušā gada 170. Gados, un tas ir radīts austs strīpās ar, jūs varat redzēt, metanīnu. Tas ir tas spīdīgais, spīdīgais, ja? Metāliskais dieks vai šķiedra, un vēlāk apdrukāts ar šo florālo rakstu, kas rada vai ne šo šilieri, šo tādu optisko vibrāciju starp geometriskajām
līnijām kopā ar šo te augu motīvu. Bet tas ir ļoti rats audums patiesībā, nu, jo tā skatās uz šiem laikiem. Jā, mēs neatradām autoru veidojot izstādi. Mēs zinām, ka tas ir modeļinām speciāls pasūtījums. Mēs zinām, ka tas ir eksperiments Rīgas audumā, bet mēs neatradām, diemžēl, pagaidām vēl pašu raksta autoru. Jā, šie tie tārpi ir tapuši teju visi, patiesībā visi, sadarbojoties Margaritai Vilcānei ar Rīgas modes nama mākslinieci Ari Punenovu. Jā, tas ir tapis, jo viņas abas divas ir spilgtas radošas personības un kopš 60. Gadu beigām, kad viņas iepazinās Monreālā, Expo izstādes laikā, kurā Ari Punenovu bija modele Jā. Tajā laikā, un bet savukārt... Margarita Vilcāne dziedāja Jā. Dziesmas. Viņas no tām brīža kļuva par radošām kompaņonēm. Un ar mūsdienu vārdiem mēs varētu teikt par tādām modas influencerēm. Un tā viņas kopā abas divas arī visu mūžu šo radošo domu ir radījušas pirms katras programmas. Un programmas notika ik pa 3 gadiem. Jā. Un katrai no programmām bija no 4 līdz 6 tērpiem radīti. Par māksliniecisko noformējumu runājot, vēl gribu vienu jautājumu mūsu kolēģim Mārtinam. Mārtins Vizbuls veidojas arī kopīgo noformējumu, iedvesmojoties no tā laika, kāds tas toreiz bija. Varbūt var nedaudz pastāstīt par to. Es neesmu šīs ekspozīcijas Jā. Autors. Ekspozīcija iekārtoja 4 vidas mākslas Jā. Studenti, Līga, Kate, Jā. Anete un Gatis. Un tas tika iekļauts mācību procesā. Un tas ir tas brīnišķīgais gadījums, kad ir... Tā teorija apvienot ar praksi, un tas noslēdzās ar reālas ekspozīcijas iekārtošanu. Kas Jā. Šeit, nu, tajā uzdevumā šiem te studentiem bija jāapvieno nu, tāda lieta kā telpa vide ar saturu. Man liekas, tas viņiem ir brīnišķīgi izdevies ar šo te centrālo modes mēli Jā. Un gaismām. Jā. Gaismas ir no, tiešām no tā laika, tā ir klasika, kveldiegas puldzes, pari, es jūtu, ka kuri man paliek silda telpu. un arī ejot gar šiem te tērpiem un gar šiem te modeļu rindām, iespīd acīs, radot šo te skatuves izjūtu, kādu izjūtu jebkurš cilvēks, kurš uzstājās uz skatuves. Jā, es patiešām arī nedaudz jūtos, kā tajā laikā uz skatuves starp šiem skaistajiem tērpiem vēlos vien atgādināt, ka līdz pat 28. Februārim tos varat noteikti nākt arī man šeit jautājums. Apskatīt. Man jums jautājums mums ir skadrā. Jāatvedās. Jā, atvedamies tūlīt, kuru tērpu jūs izvēlētos šodien sev? Man ir grūti, te mums būtu nepieciešams vēl kāds 30. Tagad gan varam atvadīties, viņiem patīk visi. Labi, paldies, bet nu, atgriežamies studijā pie jums.